Klausu uzvārda. Tā par savu ikdienas maidot stāst Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona komandiera Antoņina Bļodone. Savu dzīvi ar militāro jomu vēlējusies saistīt jau no bērnības. Manas mammas versija, 3 gadu vecumā, es jau pateicu, ka būšu karavīrs, to es pat neatceros, bet nu, tā radi mēļo. Pēc savas uzvedības bērnības, un cik es sevi atceros, man, protams, patika viss šīs, man ir vecākais brālis, patika viss šīs kariņu spēlītes un pušu spēles, bet godīgi sakot jau ļoti apzināti. Es to gribēju laikam vidusskolā, man tas ļoti vilināja. Apzināta izvēle, par kuru joprojām viņi ir ļoti gandarīti un priecīgi, jo kā pat atzīst, dzīvē dara to, kas patīk. Ceļš līdz komandierim 26 gadi. Un pakāpenisks, loģisks, ar amatiem, ar vada komandieris, rodas komandieris, štāba virsnieks. Jā, tas tiešām tāds interesants, saržģīts ceļš, un tā viņš loģiski ir novedis. Savu ikdienas darbu komandieri sauc par interesantu un ļoti dažādu. Es esmu vadītājs, teiksim tā, es esmu šī bataljona, šīs vienības vadītājs. Bataljonam ir NBS komandieris savienotais štābs, viņi ir iedevis uzdevumus, kas mums konkrēti ir jāpilda gan miera laikā, gan krīzes laikā, un mans kā vadītāja uzdevums ir pārliecināties, ka mēs kā vienība ikdienā trenējamies šiem uzdevumiem, mācamies, lai gadījumā, ja kas mēs spētu pildīt šos krīzes laika uzdevumus un arī nodrošināt ikdienu. Kā ik gadu, komandieri arī šogad svinēs 4. Māju Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu. Mēs brauksim uz Rēzekni, jo tur notiks militārā parāde, NBS vienības un arī iekšlietu ministrijas vienības piedalās šajā parādē. Un mēs, īstenībā, tas ir tāds tiešām pagodinājums, ja mums būs iespēja ar citiem kolēģiem stāvēt formas tērpos, un tas piešķirs tai dienai vēl lielāku tādu svinīgumu. Pēc parādes 4. Maijs, kā ierasti, tiks svinēts ģimenes lokā. Tiesa, šogad svinības būs plašākas kā ierasts. Būsim vienoti kopīgi ar radiem. Es arī nāku no Rēzeknes, un tad būs tā iespēja satikt visu savu kuplo saimi, Līpuru dzimtu, un svinēsim tur. Jo tas ir tāds tiešām latviešu vienotības svētki, kā nekā mūsu valsts atdzimšana, otrā dzimšanas diena, saucēt kā gribat, bet 50 gadi okupācijas grūti ir bijis visai tautai. Mums ir jābūt priecīgiem, ka mēs esam atkal brīvi, vienoti, un arī tāda būs man 4. Maija diena. Vēlot arī jums patriotiskas un sirsnīgas 4. Maija svinības, Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.